Re, viss ēters ir te! Gada nogale ir viens no karstākajiem darba cēlieniem Latvijas pastā, tāpat kā pasta iestādēs visā pasaulē. Bez tam šogad sūtījuma piegādes laikus ietekmē arī Covid izplatība. Ir ierobežotas avio transportēšanas iespējas īpaši starpkontinentālajos pārvadājumos. Kā šī kavēšanās ietekmē Latviju un vai sūtījumus kartītes, paciņas, arī pensijas laikus saņems Latvijas pasta klienti? Uz interviju šorīt mēs esam aicinājuši uzņēmumu valdes priekšsēdētāju Mārci Vilcēnu. Labrīt. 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 Kad īsti pastam sākas tas noslogotākais darba periods? Es domāju, vai tas ir jau novembrī vai pašlaik decembra vidū? Ja vispār to var šajā laikā izdalīt, ņemot vērā attālināto piegāžu daudzumu, ar kuru pieļauj pasta piedzīvo pavisam citu veidu noslodzi, nekā tas ir bijis varbūt pirms gadiem, diviem, trijiem, pieciem. Jā, kādreiz tas bija izteiktāk tiešām gadu nogalē, tad šobrīd tas sāks jau ātrāk. Mūsu gadījumā tas ir gandrīz pēdējos trīs gadus, jau var teikt, ka faktiski uz 18. novembri. Uz 18. novembri, jo nedēļa iepriekš, arī svētkos Lāčplēša dienā, ir vairākas globālas izpārdošanas pasaulē, un tās ir saucamā Double 11, jeb 11-11, single day, kā viņa sauc arī, pēc tam ir melnā piekdiena sekojoša. Tās jūs arī sajūtat? Ja tās mēs, protams, sajūtam, jo tās, kas ir notikušas 11. novembrī, to, ko mēs redzam, ka tās ienākošās kravas pēc tam, tas ir, kuras ieceļo ar mūsu arī čarteru lidmašīnām no Āzijas, viņas ar nedēļu nobīdi parādās pie mums, un tas ir ļoti liels apjoms, kas jāapstrādā. Tad sako tāds drusku pāris dienas atslābums, un tad sākās jau visas nākamās izpārdošanas, un arī jau šīs te Ziemassvērku dāvanu pirkšanas un pasūtīšanas bums, kas būs tagad līdz pašiem Ziemassvērkiem. Rīgas lidostas pārstāve vakar mums teica, ka lidostā ir ļoti labi rezultāti ar kravu pārvadājumiem, ar šiem te uzņemtajiem nosūtītajiem reisiem, bet kad tad ir rezultāti tieši Latvijas pastam saistībā ar šiem te saņemtajām kravām tālāk pārdotajām? Mēs esam noteikti vieni no tiem vainīgajiem dēļ tiem labajiem rezultātiem saistībā ar kravām. Tā, ka tur tiešām tas tranzīta apjoms, kuru mēs šogad esam nosūtījuši un arī saņēmuši, ir ļoti liels. Procentāli kāds pieaugums? Ir pieaugums procentāli, bet es varbūt tās, ka viņu vēl nesaukšu, jo mums vēl decembris ir priekšā, un decembris ir vispār mūsu karstākais periods, tā kad sagaidīsim gada beigas, bet tas apkalpoto reisu skaits jau tagad ir pārsniegts, īstenībā salīdzinot ar pagājušo gadu. Bet tā ir viena sadaļa, tās ir kravas, bet ir arī šī te tradicionālā pasta plūsma, kur tiek virzīta ar vairāk ar pasažieru lidmašīnām, un tā, protams, kad pēdējā laikā ir ietekmēta vairāk, un arī dēļ šiem apstākļiem sniega, ne tikai Rīgas lidostā, bet arī citās lidostās. Sniegs, protams, arī zināms noslogojums pandēmijas dēļ, avio reisu piepildītībā un starpkontinentālie lidojumi, kā jau pieminējām ievadā. Vai runa ir vairāk šajā gadījumā par to kavēšanos reisu? Reisu kavēšanos par ienākošiem vai izejošiem sūtījumiem no Latvijas? Kā tur ir ar šiem virzieniem? Vai tur noteikti? Ir tā, ja kaut kur kaut kāds reisu apjoms izkrīt, piemēram, dēļ laika apstākļiem, tad uzreiz veidojās arī jau papildu sastrēgumu, un šī gadījumā tas lielākā problēma ir ar izejošiem uz Ameriku tieši, jo Amerika ir populāra saņēmē valsts pilnīgi visām šeit reģionu valstīm, un visiem ir papildus apjoms uz Ameriku, un tur ir diezgan ierobežota kapacitāte, kuru mēs varam aizsūtīt, restīvi ir limits. Un šobrīd mums ir pēdējās dienas, ka faktiski tas pieprasījums ir visu laiku virs šī limita. Tāpēc mēs arī brīdinām laicīgi cilvēkus, ka kaut kādas kravas uz Ameriku var arī neaiziet. Papildus mēs arī... Neaiziet vispār vai aiziet ar kavēšanos? Neaiziet līdz Ziemassvērkiem. Līdz Ziemassvērkiem. Pēc tam jau viņas tāpat tās tiek nosūtītas. Un tas arī ir attiecībā arī uz ienākošajām kravām. Katru gadu mēs saņemam kravas vēl arī, kuras bija paredzētas decembrī, mēs saņemam janvārī, tikai šeit Rīgā un attiecīgi tālāk piegādājam. Bet jā, tāpēc jāsūta ir laicīgi. Es saprotu, ka arī tranzītā reizēm var nomaldīties pāris nedēļas kaut kur, piemēram, ja neaiziet pa taisno, tad meklē citus ceļus, un tas jau prasa daudz vairāk laika savukārt, ko arī jārēt. Tieši tā, jā. Šeit mēs arī kooperējamies ar citām valstīm, pat lai konsolidētu šīs kravas un meklējumu, bet faktiski visiem šobrīd tieši runājam par Ameriku, tad tur trūkst brīvu vietu, un viņi pat vairs nevar arī padalīties. Par sastrēgumiem runājot, kā ir? Vai veidojas jau
piegādāto uz pasta nodaļu paciņu sastrēgumi, tā iemesla dēļ, ka no vasaras vidus ir šī jaunā kārtība, ka cilvēkiem ir pašiem jāveic nodokļu maksājumi par sūtījumiem no trešajām valstīm. Šeit vienu noteikti būtisku lietu gribu pateikt, ka, piemēram, AliExpress platforma, kur ir lielākais trešo valstu sūtījumu ģenerators, tad tur šobrīd šis process ir sakārtots un klients jau pirkuma brīdī samaksā visus nodokļus. Līdz ar to šeit Latvijā saņemot sūtījumu nekādas papildus muitas operācijas nav jāveic. Tas iegādājoties visā šajā platformā? Jā, vispār. Līdz ar to faktiski tā saņemšanas kārtība ir tāda pati, gandrīz vai, nu, kā bija līdz 1. jūlijam un cilvēks to atšķirību šeit nejūt. Tas, protams, ka mums ir būtiski atvieglojis, un mēs arī redzam, ka pēdējos mēnešos šis apjoms ir nu, vairāk kārtīgi pieaudzis. Nu, tātad cilvēki ir atkal nu, novērtējuši to un atkal mēģina kaut ko nopirkt. Ja mēs skatāmies uz šīs jaunās sistēmas, plusiem, ko pasts varbūt ieguvis arī. Vai jūs labāk varat tagad pārskatīt, pāredzēt, pārzināt to sūtījumu plūsmu, kas tomēr saistīts ir ar gan apmuitošanas, muitošanas, nodokļu maksāšanas papildu pienākumiem? Nu, es būšu kritisks. Mums pagaidām ir vairāk mīnusi no šī nekā plusi. Kādi? Nu, tie jebkurā gadījumā ir ierobežojumi cilvēkiem. Tie ir ierobežojumi jebkurš nodoklis, jeb kaut kāda procedūra, kas jāveic, tas cilvēku attur. Vienalga, kas tas ir, vai mēs iepērkamies internetā, vai papildus reģistrāciju. Un protams, arī mēs arī to redzējām, un arī klienta aptaujas to rādīja, ka cilvēki iepauzēja ar pirkumiem no trešajām valstīm. Viņi nesaprata līdz galam, kas viņus var sagaidīt un cik tas būs sarežģīti. Jums daudz bija jāskaidro šajā procesā, jāiesaistās arī nu, atbildot uz sūdzībām, es pieļauju. Tā ir skaitā, ne tikai mums, bet arī valsts ieņēmuma dienestam. Un šeit es gribu uzsvērt, ka tā nav nu, mūsu izdomāta kaut kāda kārtība no 1. jūlija. Tās ir izmaiņas, kas bija visā Eiropas Savienībā un visām dalību valstīm. Un cik mēs esam runājuši ar kolēģiem, tad arī citām dalību valstīm ir ļoti līdzīgi šīs problēmas. Un, protams, tas ir arī papildus darba apjoms, kas mums ir jāveic. Un ar laiku, ja tā sistēma sakārtosies, kā saka, ieiļosies, bet šobrīd tas nav tik vienkārši. Par iekšzemes pašmāju sūtījumiem viens ir, protams, kartītes uz svētkiem tradicionālās, otrs cilvēki arī sūta dāvanas šeit pat Latvijā no vienas pilsētas uz otru. Kā izdodas apkalpot, vai šie sūtījumi laicīgi sasniedz adresātus? Šiem sūtījumiem ir vienkāršāka situācija, un tur mēs paši esam atbildīgi, tur nekādi citi starpkontinentālai reisi mūs neietekmē. Šeit mūs ietekmē vairāk laika apstākļi ārā, un šobrīd slidenais laiks uz ielām, kas te jāsaka paldies pastniekiem, ka viņi to spēja izdarīt un arī cerams bez traumām. Bet šeit mums tādas lielas kavēšanās šobrīd nav. Ir atsevišķas vietas, kur varbūt tās ir tiešām kaut kādas slimošanas, jeb šīs te grūti izbraucamie ceļi atsevišķās lauku vietās, bet tā, nu, kopumā nē. Latvijas paši šogad uzstādīja tādu inovatīvu lietu kā pakutornis, kas ļoti lielu skaitu paciņu var uzņemt, ar to nosūtīt. Ir šādas inovācijas plānotas turpināt arī uz priekšu? Jā, ir. Un, ja mēs viens ir, tad šis ir tas tāds liels robots, kas ir pļauniekos uzstādīts, bet mēs nākamā gada sākumā plānojam arī uzstādīt tādus privātos pakomātus, jeb mājas pakomātus tieši privātu mājām, kas ir kaut kas daudz mazāks, bet ļoti personīgs un personalizēts. Tā, kad nozīmēdzot pieprasījums arī rāda šo piedāvājumu, tas ir skaidrs par šajā laikā. Bet, ja mēs runājam par izmaksām, tad noteikti ir jāpajautā par nākamo gadu, jo dzirdēts, ka mainīsies vēstuļu un arī paciņu sūtīšanas izmaksas. Cik tās būs pamanāmas, tā kategorija iezīmēt kopumā, īsumā? Nu, viņas noteikti būs pamanāms tādā ziņā, ka tarifa būs jauna. Nu, nereizēs mērā. Nē, nereizēs. Tur ir kā kur pozīcija. Ir kur pozīcijas arī samazināsies. Bet nu, vēstuļu tā pamata pozīcija ir līdz 20%. Tātad par piekdaļu dārgāk būs nosūtīt vēstules nākamgad. Jā, bet būs arī atsevišķas vietas, kur sīkpaks un paciņas kļūs arī lētāks. Ka kaut kur lasīju, jo smagāks tas lielāks sūtījums, ka uz to varētu būt lētāk. Tur ir atsevišķas valsts, saņēmēja valsts. Nu, mums ir vairāk kā 200 dažādu tarifu šīs te pozīcijas, bet jā, ir arī tādas, un tās nav tikai viena vai divas, bet pat 10
vairāk 10 pozīcijas, kas būs arī lētāk. Mēs jau pieminējam pasniegus, un tiešām mēs arī ceram, ka kājas neslīd un izdodas nonākt līdz adresātiem un aizgādāt sūtījumus šajās dienās. Konkurss mans pasniegs. Iedzīvotāji līdz 31. Janvārim var pieteikt, ja, pasniegus, kas ļoti labi dara savu darbu. Jā, jā, un par to mums ir liels prieks un lepnums, kas ir nu, tāds pārsteidzošais. Katru gadu šis anketas skaits turpina pieaugt. Un es tiešām, nu, man liekas, ir jānovērtē tas, ja klients ir pats brīvprātīgi vai nu internetu aizpildījis vai ar roku veltījis savu laiku, aizpildījis anketu un pateicis par kādu no mūsu kolēģiem paldies. Un tad tas tiešām ir augsts novērtējums, jo šodienas apstākļos, ka visiem trūks laika, nu, tā ir zinām piespiešanās vajadzīga, lai to izdarītu. Tā ka paldies arī klientiem. Pasnieku pietiek, kas strādā? Pasnieku faktiski visu laiku mums trūkst. Tas ir tāds arī izaicinājums, ar ko mēs saskaramies nemitīgi. Nu, šeit jā, meklējam gan kā aizvietot, gan kā nu, paplašināt arī šos te pasnieku iecirkņus, bet visu laiku kaut kur trūkst. Varbūt tas būtu, varētu būt mūsu vēlējums no mūsu puses, lai pasnieku arvien vairāk, lai šo darbu roku pietiek un lai visa loģistikas ķēde arī kā ieļot, arī kā smērāt darbojas, varbūt pats ko arī vēlties novēlēt. Pirmkārt, baltus svētkus, jā, un varbūt tās visiem nenoķer tik lielu to pirmsvēku stresu, bet vairāk tiešām domāt par pašiem svērkiem, un tā jau viss būs kārtībā. Paldies par sarunu šorīt. Paldies liels. Paldies. Latvijas Pasta valdes priekšsēdētājs Mārcis Vilks.